pārbaudējiem, statistikas pārbaudējiem, jūs esat ar šito jautājumu iepratnēši, tātad jūs, kā saprotu, domāju, ka precīzi ir augšā, ja? Ko? Apcerējumi ir piemācīt. Jā, es esmu arī, kā saprotu, ir jūs rīkņē, jā. Paldies, jā. Nu, tiem bija rīkņē. Ā, skaidrs. Es jūs esmu izdevējot. Tā jau kur. Jā. Man ir kāds sensinās tādā. Kur jūs? Man ir trešāk stāvā, otrā stāvā, bet es tad neesmu tikpat, kā man. Es esmu tikai... Tikai šajā te ceturtdienas, pēcpusdienām, pirmdienās. Nu, es cilvēku tā. Man nepatīk šeit. Bet, nu, es jums kaut kādu zvanīju, ko kad jūs gadījies. Es zinu, ka jūs nebūtu jau pats pirmdienā. Jā, arī tas ļoti ierobežoju savu aktivitāti. Uz, man mazā laika palīdz. Tāpēc, nu, jā, jūs varētu gadā, tad jā, tā vārda tādu, kur pavisam noteikti. Man neinteresē vienkārši. Man neinteresē sabiedriskā darbība, man savu profesionālā ir... Es esmu eksperts, no ko arī pietiek. Valsts mero eksperts. No, ko es esmu man augšā zvan drošiem telefons, jo es apsaukīju, ka 20 minūtēm es būšu, bet man jau sami tā. Nu, jāatzvanīšu. Bet liek ir tā. Tā kā... Kad... Mēs esam atbildīgi, mēs esam valsts iestādi. Umani bija atbildīgi. Nu, jā. Mēs demonstrējam satversmes otrā pānijā, īstenot atbildīgajā iekārtā. Vēl maz. Satversmes vispār. Bet man neinteresē, saprotiet, man ir, kas man interesē, nu man jau viss tas nav jāatstāt. Pirmkārt, jau sāksim ar to, kas man interesē, tas man interesē. Es esmu ekonomis, es neesmu politiskais. Es neko nesaprotu, negribu saprast no satveršanā. Es nekad nerunāju par lietām tik nopietnā, tirgus līmenī. Ja es tur neesmu eksperts, tad man tur nav ko darīt. Tas ir jādara citiem cilvēkiem. Tad ir ļoti, kurš ekonomis interesēs otru banku? Vai dēļ, tādi daudz, ejiet pie Brīver, ejiet pie Zelmeņa, ejiet pie... Es nezinu, neiet tur vairs vienīgi. Tas ir jūs, bet es tiešām iešākušā. Es negribu, man cik reiķi nav nākuši kā cilvēku ar šo jautājumu, es pavīgi dzidēt nekrīt. Bet no jūs strādājat ar Briseli tagad? Es strādāju pa savu lietu, protams, es strādāju ar Briseli, strādāju tikai ar Briseli, jo Latvija šī valsts nav miera maksāt man par manu darbu. Bet jūs taču negribat būt okupācijas iestādes algotne? Kura tad nav tā labāk... Nu, bet mums taču ir jāizdara tā, lai šeit atgrieztos mūsu cilvēki, jā. Citādi šeit vienkārši ir kara zona, jā. Jo vienkārši ir tā, ka mēs esam jau pasludinājuši, ka šeit ir kara stāvoklis, jā. Šeit ir okupācijas iekārta. Tas viss ir muļķīgs. Nu, kā tā ne? Jūs arī strādājat tikai uz Briseli par algotni.